Vārds deputātei Jūlijai Stepaņenko. Vai es drīkstu apvienot abus divus? Vai deputātiem ir iebildumi, ja deputāte Stepaņenko apvieno abus uzstāšanās laikus? Iebildumu nav, lūdzu. Paldies. Gudātie kolēģi, aiz cieņas pret Latvijas sabiedrību es nevēlos iesaistīties ļoti plašās diskusijās par dzīvniekiem, par viņu tiesībām, par viņu ciešanām. Es domāju, mēs to esam visu jau izrunājuši pietiekoši ilgi arī komisijā, kurā, pateicu, paldies komisijas locekļiem, ir atbalstījusi šo priekšlikumu tieši ieklausoties ekspertu viedoklī. Un kas ir lielāks eksperts dzīvnieku jautājumos, kā tie cilvēki, kur ar šiem dzīvniekiem ir dzīvojuši gadiem ilgi un strādājuši, un ļoti labi saprot dzīvnieks pat vēl labāk nekā veterinārā ārsti. Tāpēc šis konkrētais priekšlikums ir tapis kopā sadarbībā ar Rīgas cirka atbalsta biedrību, cirka mākslinieku asociāciju. Un šis priekšlikums faktiski ir tapis kopā arī ar Lolitu Lipīnsku, ilgadējo cirka direktori. Tā kā, ja jūs atbalstat šo priekšlikumu, jūs neatbalstat vienkārši Jūlijas Stepaņenko priekšlikumu, bet jūs atbalstat to, ko vēlas konkrētās nozares eksperti, nevis emocionālu argumentu vadīti cilvēki, kuri ir noskatījušies dažādus video materiālus no dažādām valstīm. Un te es vēlos pieskarties arī konkrētiem jautājumiem, kuri man radās šīs te visas ļoti, ļoti plašās diskusijas gaitā. Ja mēs redzam šīs te filmas, ja mēs redzam šīs te bildes ar ciešanām, kurās tiek darīts pāri dzīvniekiem, man ir konkrēts jautājums tad tiem, kuri šis bildes izplata, vai jūs saprotat, ka tas ir noziegums, un vai jūs saprotat, ka jums pa šo noziegumu bija jāziņo, nevis vienkārši jārāda visiem kā arguments. Tas ir pirmais. Otrais, runājot par tiem pašiem pētījumiem un ekspertu viedokļiem, kurus tik ļoti mīl piesaukt dzīvnieku tiesību aizstāvji. Mums pēdējā laikā ir ļoti izplatīti visdažādākie pētījumi. Mēs varam veikt pētījumus par jebko. Un tāpēc man ļoti satrauc tas, ka vairāk deputāti ir iespējams mainījuši savu viedokli tieši balstoties uz kaut kādiem piesauktiem pētījumiem. Kāpēc? Jo šī tāda savu veidu selektīva pieeja pētījumu izvēlē. Jo pavisam nesen Saeima neatbalstīja deputāts Ingas Bites priekšlikumu par zīdai neievietošanu bērnu namos, kas bija attiecīgi balstīts pētījumos. Tātad tas pētījums deputātiem īsti nederēja, bet šis pētījums tomēr deputātiem dera. Kā tad tas tā ir? Ar ko tad tie atšķirās? Un visbeidzot, priekšpēdējais, ko es vēlos pateikt par civilizētu sabiedrību. Mums tik tiešām tagad ir ļoti daudz runas par to, ka mums ir nepieciešams cilvēcīgs cirks, ka mēs dzīvojam humānā sabiedrībā, ka mēs esam moderni un tā tālāk un tā joprojām. Bet civilizētā sabiedrībā cilvēki ciena viens otru un civilizētā sabiedrībā cilvēki ciena otra viedokli un nekarina birkas tikai tāpēc, ka cita cilvēka viedoklis atšķiras no pirmā viedokļa. Un civilizētā sabiedrībā cilvēki nedraud citiem cilvēkiem, kuru viedoklis atšķiras, un nemēģina viņus aizvainot. Visbeidzot, es vienkārši vēlos jums nolasīt kultūras ministras teikto pirms kādu laika tas, ko viņa varbūt tieši savas domas, kuras viņa izteica 2014. gada 23. septembrī. Es jau komisijas deputātiem šo te nolasīju, tagad es nolasīšu arī visai Saeimai, lai tas mums paliek stenogrammai, ko pat tiešām iespējams domā mūsu kultūras ministre. Rīgas cirkam, tāpat kā cirkam Eiropā un visā pasaulē, ir senas tradīcijas. Tas darbojas jau kopš seniem laikiem, tagad ievērojot nacionālos un starptautiskos normatīvos aktus un Eiropas Savienības direktīvas.
Arī pārtikas un veterinārais dienests regulāri veic attiecīgās pārbaudes un nav konstatējis dzīvnieku labturības pārkāpumus Rīgas cirkā. Tā tas bija pirms kāda laika, tā domāja kultūras ministra. Diemžēl šobrīd šīs domas ir mainījušās. Visbeidzot, pats pēdējais, ko es vēlos jūs lūgt, kolēģi, necenzēsim cirka programmu. Tas nav Saeimas uzdevums. Saeimas uzdevums ir tieši noteikt labturības prasības, lai dresētāji varētu strādāt ar dzīvniekiem un lai mēs visi būtu droši, ka dzīvniekiem viss ir kārtībā. Tāpēc paldies jums, kolēģi, es nelūkšu atbalstīt manu priekšlikumu, es nelūkšu balsojumu. Es domāju, ka to lūks tie, kas neatbalsta. Paldies!